Rēzeknes atbrīvošana bija nozīmīgs etaps Latgales atbrīvošanas kaujās, savukārt tās bija noslēdzošais posms Latvijas atbrīvošanas cīņās. Šodien par godu vēsturiskā notikuma 94. gada dienai, kā ierasts Miera ielas kapos, pie obeliska Latgales atbrīvošanas kaujās kritušajiem karavīriem notika piemiņas brīdis. Ļoti zīmīgi, ka tepat Kalniņā dus valsts vīrs un garīdznieks Francis Trasuns, kurš organizēja sanāksmi, lai Latgali pievienotu pārējai Latvijai Urzemei un Vidzemei. Un patiešām, kas tad būtu Latvija bez Latgales? Līdz galam mēs neesam novērtējuši šo Latgales atbrīvošanas cīņu svarīgumu kopējā valsts atbrīvošanā. Un tāpēc mūsu uzdevums ir mācīt mūsu jauniešiem, ka tas bija pēdējais etaps, kad svešas lielvaras armija tika padzīta no Latvijas, un Latvija bija pilnīgi brīva. Pēc ziedu nolikšanas un svecīšu aizdegšanas pie Latgales atbrīvošanas kaujās kritušo karavīru kapavietām, pasākums turpinājās ar jaunsargu solījuma nodošanu, kad 26 jaunsargu kandidāti no Sakstagala Jāņa Klīdzēja pamatskolas papildināja 316. Viļānu jaunsargu vienības rindas. Apsveicu ar iestāšanās jaunsardzē. Droši braši, nekautrējamies. Paldies, darbosimies kopā. Sakstagala Jāņa Klīdzēja pamatskolas jaunsargi ir lepni par savu izvēli un plāno arī turpmāk saistīt savu dzīvi ar armiju, darboties zemes sardzē. Man tas likas interesanti, jā, un pēc tam var būt kaut ko robežsardzē vai zemes sardzē kaut ko tikt. Man liekas, ka tas ir interesanti, var atrast jaunus draugus, jaunas nodarbības, jaunas zināšanas iegūt. Dažreiz, jā. Nevisināt kaut kas palīdz. Bet nekas mēs nenoliežam rokas. Tāpat esam. Mēs iesim tālāk. Jā, gribēsim tālāk iet. Arī zemesardzē iestāties? Jā, varbūt arī zemesardzē. Nu, tur vēl domājam pēc 12. Klases. Būtu, jā, cilvēks. Jaunsargu solījuma nodošana tieši Rēzeknes atbrīvošanas dienā ir jauna tradīcija, kas īstenota pateicoties skolas direktoras ideja par jaunsargu kustības nepieciešamību viņas vadītajā mācību iestādē. Skolotāji bērnos pamanījuši arī pozitīvas pārmaiņas. Tie, kas darbojas jaunsargos, viņi ir savādāki, viņi ir izpalīdzīgāki, viņi pārdomā savu darbību, viņiem laikā jāiet uz nodarbībām, jā. Viņi dažādas palīdzības prasmes mācās šogad pat to pašu kurināt ugunskuru, kad viņiem bija tā jaunsargu diena, praktiskās nodarbības skolā, nu daudzas interesantas lietas. Zemesargi ir pārliecināti, ja būs patriotiski noskaņot jaunieši, kas vēlas darboties militārajā sfērā, tad arī šie Latgalē svarīgie vēsturiskie notikumi no tautas atmiņas neizudīs.